manuprāt, kopumā nospēlējām cienīgi. Protams, bija kļūdas, bija tomēr īs posms bija, lai sagatavotos kopā mums visiem, bet es domāju, kopumā parādījām saturīgu spēli. Ar godu nospēlējām, tā kā tas bija galvenais. Protams, gribējās uzvarēt. Vienmēr jau cīnās par uzvaru, bet nu, kopumā, es domāju, pareizais virziens. Gados jauns sastāvs, ko var pateikt pa jaunākiem čaļiem komandā? Prieks spēlēt, skatīties kopā, čaļi kapā, cīnās par katru riku. Noteikti nākotnē mums ir, tā kā par to ir prieks.